vienmēr esmu bijusi ļoti grafiski. Īstenībā mans Blumbergs arī es saprotu laikam, ka patīk, tāpēc, kad viņš ir īstenībā, viņš arī ir ļoti grafisks. Tāds tīrs un netīrs reizē. Nu jā, un man vienmēr ir patikušas tās grafikas, bet ar papīru es sāku strādāt un ar tušām. Tad, kad es aizbraucu Rasmusā uz Horvātijas, nedzīvot pusgadu Horvātijā, vienkārši ļoti praktiski iemeslu dēļ, vienkārši nevarētu citādāk darbu satvest mājās. Un, nu jā, man baigi iepatikās. Un tagad es pilnīgi varā, tušas un papīru varā. Jā, nu tad sanāk, kad viņi taps diezgan top kaut tā ilgstoši, un tā mainās, ka tāda liela upe viņa plūst, un tad tur redzēt, tā kā, kas ar mani notiek visādas lietas, un visādas manas tur kaprīzes un pārdomas, un tas viss tur ir iekšā, un tad skatīsimies, kur tā upe plūdīs. Man pašai ir ļoti interesanti. Man ļoti patīk, ka es tā kā visu laiku raujos pie tā galda, lai es varu nu, turpināt un skatīties un domāt, jo tas jau tāds arī domāšanas process, kad es taisu, nav tā, kad es piesēžos un es zinu, kad nu, konkrēti kaut ko man atnāk, kaut kas tur sāk niezēt, un tad es domāju, tad es neizturu un skrienu pie tā galda. Un tad no tā viena tā iebakstījiena man aiziet tāds tas ir vairāk pašportrets tas noteikti ir nu tā kā tā neesmu es tā fiziski bet tad kad es katru reizi tos darbus tā kā taisu un turpinu es nu, tā kā tas nāk caur mani caur to kas man tajā brīdī ir aktuāli caur katru darbu nāk kaut kādas atziņas Tāpēc, ka tas jau tāds kaut kāds meditīvs stāvoklis, ka tu strādā, tu iegremdējies, tu, nu, tajā mirklī atslēdzās visi šie bloķi, visas aizsargas sistēmas, lai tu sevi pasargātu, un tad tu paliec tāds pliks un viegli aizskarams tajā brīdī, un tad tur tā īstenība nāk ārā. Tas jau tas pats labumiņš. Es biju Horvātijā un, protams, pirmā lieta, ko darā, kad aizbraucu uz ārsmēm, ir iet uz muzejiem un tur, protams, tajā laikdienā smākas muzejā es biju ļoti daudzas reizes, un, nu, jo tas muzejs liels un ļoti interesanti, ja gribas visur iedziļināties, tur vajag daudz laika. Un man ļoti patika tas, kad tas muzeja apmeklējums, katrs muzeja apmeklējums man šausmīgi daudz jautājumus radīja par to vēsturi, par to, nu, tā kā katrā darbā ir kaut kāda atsauce uz vēsturi, un man citādi noteikti nebūtu vispār vēlme un interese rakāties kaut kādā tur Jugoslāvijas republikas vēsturē, bet tā māksla bija tik interesanta, un tas viss tev, tā kā tu gribi, nu, tev jau tā kaut kas tur kustina, bet tev gribas līdz galam, nu, saprast, kas tur ir, nu jā, un tad es tur atsaucoties uz tiem mākslas darbiem, gāju uz bibliotēku un prasīju grāmatas par vēsturi.